Jau šo pēcpusdienu oficiāli atklās vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkus. Un, jā, atzīmējam 150. Gadskārtu kopš šīs tradīcijas izveidošanas. Rīt arī gaidāms koru fināla konkursa, bet parīt apjomīgākā svētku parāde, kā varētu nosaukt svētku gājienu. Un interesanti, ka jau otro reizi pēc kārtas visvairāk dalībnieku būs deju svētkos. Proti šogad tie ir 16879 dejotāji no 695 kolektīviem. Par svētku notikumiem, protams, arī par tiem, kas saistīti ar deju kolektīviem un deju cienītājiem. Šorīt mēs iztaujāsim deju svētku virsvadītāju Ilzi Mažāni. Jā, labrīt! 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 Paldies, ka šajā pirmsvētku trakumā jūs atnācāt pie mums. Jā, un tautas tērpas, tad citu varam arī skatītājiem atklāt, no kuras puses šis tautas tērpas. Tas ir Vidzemes centrs. To pie Vecpiebalgas, ļoti konkrēti Dzērbenes pagasts. Kāds šajā pirmstarta vai zemā starta, ja varētu teikt, brīdī jums ir tas iekšējais emociju pasaules? Manuprāt, nu paties tās putas tik ļoti jau nāk uz augšu, ja, kad saproti, un tu pareiķini, ka turpmākās nedēļas diena automātiski pāries naktī un nakts automātiski pāries dienā, un tur pa vidu nekas nebūs. Jo viss tā notiekās, un līdz ar to, nu, tā ir kulminācija. Ja. 5 gadu darbs nobeidzās ar šiem te svētkiem. Bet, nu, jāteikt, šajos te 5 gados, nu, tik daudz, kas piedzīvots arī pandēmija, diemžēl. Daudz runāts par to, ka pandēmijas gadi pamatīgi robu iesituši pašdarbības kolektīvu ikdienā, no arī repertuāra apguvē. Ko jūs redzat, kā tad šobrīd dejotājiem soļi ritinās? Es domāju, kad, protams, bija mums arī kolektīvi, kuri šo pandēmiju nepārdzīvoja, tāpat kā veikali, kas bankrotēja, ja. Bet skatoties un klausoties arī jūsu cipars, ir vairākā skaidrs, ka dejotāju skaits ir gana pietiekoši un jārēķinās arī ar Daugavas stadiona kapacitāti, cik viņi var uzņemt vispār. Ja. Un līdz ar to es domāju, ka mūsdienās cilvēkiem ļoti tomēr pie nekustīgā dzīvesveida ļoti gribās kustēties. Un tāpēc es domāju, ka tie teiksim, kas ilgstoši sēž pie datoriem, kam ir tāds mazkustīgs dzīvesveids, viņi vairāk vai mazāk pievēršās arī dejām. Un kā ir ar prasmju līmeni salīdzināt ar citiem gadiem? Es domāju, ka skatoties pēc skašu punktiem, viņi ir ļoti augsti. Es tieši domāju par to, jūs sakat, fitness droši vien, ja? Jā. Pa brīvu vai ne, kā tu kaut kāds līdzmaksājums vai kas varbūt ir vajadzīgs arī kolektīvos, bet doma, kā tāda, tas ir tas magnēts, kas velk iekšā tautas dejā un vispār deju kolektīvu kustībā, vai ir kaut kāda vēl cita, nu, jums izskaidrojuma vai neizskaidrojuma maģija? Nu, tiešām tik daudz dejotās. Jā, es vienmēr teikšu, ka cilvēks uz kolektīvu nāk trīs iemeslu dēļ. Pirmais ir vadītājs, kur viņš paskatās, vai šis cilvēks būs viņa uz viena viļņu ar viņu. Otrs, pēc kārtas, būs kolektīvs, tā vide, kurā viņš uzturēsies. Un tikai trešā, manuprāt, būs to, ka viņš pastīsies, kas viņam tur jādara. Jā, tā kā šie divi pirmie, es domāju, ka būs primārie. Pēdējos tādos, nu, burtis pāris gados, man liekas, ir tāds sajūta, ka dziesma un deja integrējas ar vien vairāk. Nu, piemēram, pērn bija ļoti grandiāls lielizvedums, dziesma dejo, deja skan. Cik daudz dejotāju klātbūtni ir paredzēta dziesmas svētku notikumos Meža parkā? Manuprāt, šoreiz es precīzi ciparus neatcerēšos, bet manuprāt, tik liels manā praksē, tik liels dejotāju skaits noslēguma koncertu kopā augšu vēl nebūs bijis. Ko jūs pats sakat par šo integrāciju? Es ļoti, ļoti to atbalstu un tiešām paldies koriem, ka viņi izdomāja, ka viņiem vajag divas programmas, jo ja viņiem būtu viena programma, ja, tad diez vai mums tik daudz laika atvēlētu. Un tomēr tas vismaz tiem dejotājiem, kas tur piedalās, tas arī tomēr ir bišķis citādāks sajūts nekā Daugavas stadionā. Jūs jau pieminējāt to, ka diena pāries naktī, nakts rītā, un dažas kamols nebūs īsti atšķitināms. Mēģinājuma grafiks noteikti arī visai blīvs jums pašai, cik es pastījos pirmdien, jau pirmais pusdesmitos mēģinājums centrālajā arēnā. Kas ir jāpaspēj virsvadītājiem šajās dienās salikt pa plauktiem, jo, protams, tas deju, nu, tas pamats, kustības, horeogrāfija, tā jābūt arī iemācītāji, bet tos rakstus izdarīt. Visādā ziņā mēs savu pamatdarbu esam izdarījuši. Mēs jau pusgadu strādājam pie laukuma zīmējumiem.
esam iepazīstinājuši visus vadītājus, ko mēs gribam redzēt no viņu kolektīviem laukumā. Viņi savukārt tagad jau kaut kādas divas nedēļas mēģina apgūt šo. Tagad mums atliek tikties ar dejotājiem un strādāt laukumā. Es faktiski var teikt, ka visi šie mēģinājumi jau savā veidā būs jau ģenerāli mēģinājumi. Jā, principā jā, bet nu, man pašai, piemēram, šis process, kad es pirmo reizi tiekos ar dejotājiem laukumā un mēģinu saprast, vai tas, ko es uz papīra esmu uzzīmējusi, izdosies vai neizdosies. Jo te ir tā, ka ja tev neizdodas, tu neko nevar darīt. Jo, teiksim, ar tūkstošiem, tu var vienu kolektīvu ietvaros kaut ko mainīt. Bet ja tev priekšā ir, teiksim, 1,5 vai 2 tūkstoši dejotāji, ja, nu, tu var tikai noplātīt rokas un teikt sorry. Ja. Jo vēl man ir tāds mīļš teiciens, kāpēc ir vajadzīgi svētki, lai izlabotu iepriekšējo svētku kļūdas un pielaistu nākošās. Ja. Tā kā bez kļūdām jau nebūs droši. Bet, ziniet, nu, man kā cilvēkam, nedejotājiem, un noteikti tādu ir arī ļoti daudz ar mūsu skatītājiem, tas, ko mēs redzam Daugavas stadionā, šie raksti, tas ir kaut kas fenomenāls, jo tāda sinhronitāte un tāds saskanīgums un tāds vēriens, tas ir kaut kas teiprātam neatvarami. Par to brīnās visi, īpaši ārzemnieki. Bet es domāju, ka tā mums ir ļoti liela pieredze gan virsvadītājiem, gan kolektīvu vadītājiem. Jo, manuprāt, nav neviens kolektīvu vadītājs, kas tagad varētu pateikt, ka tie viņiem pirmie deju svēt. Vismaz kā dejotājs viņš ir bijis. Ja? Un ar gan dejotājiem, gan visiem uzkrājās pieredze. Mēs zinām, ko un kā vajag darīt. Savu pirmo virsvadīšanas pasākumu, laikam tas bija iepriekšējos svētkos, ja? vai cik aiz iepriekšējos? Šitiem man būs 7. svētki. Kaut ko es sajaucu datos un faktos, bet labi gados. 93. gadā es pirmo reizi debitēju kā virsvadīšanas. Uz lielā. Vai jūs to pirmo deju, kas bija tiešām jāpārvērš no zīmējuma, nu, tad kustīgajā bildē. Atceraties vēl, kur? Vislabāk es atceros, ka es toreiz pieļauju vienu kļūdu, ko es cenšos nepieļaut. Man bija jāliek sava deja pērkoņdans, un es biju iedomājusies, ka tur būs diezgan daudz bundzinieki pa vidu, kas it kā dos to pērkoņu ritmu, un tad man pierināja, tur pūteik netika, un nu, tev pietiks ar kaut kādiem diviem. Un tad es sapratu, ka nekad nevajag atkāpties no savām idejām, vai cīnīties par savām idejām. Daudz būs jaunu deju? Jūsu iestudējumā šajā reizē, tas zelta fonds vairāk, kā jūs esat dalījis? Nē, principā es nav jau manas dēļas šī gadījumā, es veidoju citu autoru. Nu, es domāju, jauna darbi, ka tāda jā, jauna darbi kopumā būs arī no jaunredzes konkursiem, būs no zelta fonda, būs jau tādi, kas ir aprobēti citos svētkos, tā kā repertuārs ļoti plašs. Jūsu vēlējums svētku dalībniekiem, protams, arī skatītājiem? Izturību. Un izbaudīt šo fantastisko kopā būšanu. Jo tad, kad tu aizēji lejā stadionā pie dejotājiem, nu, tur ir tāds ķegums, tāda enerģija. Ja, kad, un nepavēl pēc tam visi tie, kas kaut reizi ir piedalījušies svētkos, viņi dzīvi pat plāno 5 gadus uz priekšu. Ģimenes plānošana notiek tagad bērniņi, varbūt pirms svētkiem vai tūlīt pēc svētkiem, vai precēsimies pirms svētkiem vai precēsimies pēc svētkiem. Viss tiek pakļauts 5 gadu ciklam. Varen. Liels paldies par sarunu. Noteikti arī novēlam gan iespēju un sajūtu izbaudīšanu, gan arī izturību. Jā, paldies. Liels paldies. Paldies liels. Sarunājāmies ar Ilzi Mažāni.